Un studijā ekonomikas ministrs Acis Kambaras. Labrīt! Labrīt! Nu, bija iespēja noklausīties gan visas apskatas, gan arī šīs ekonomikas ziņas. Tad varbūt ķersimies klāt tai pirmai ziņai, kas man šķiet zināmā mērā priecējoša. Mazkapitāli tomēr tiek reģistrēti 24 pieteikumi. Puiši arī plāno. Pirmā mazkapitāla sijā strādā Saulkrasts pludmalē. Ir efekts, nav efekts. 24 ir daudz vai maz? Es domāju, ka pirmās dienas, pirmo trīsdienu vai nedēļu laikā pietiekušas uzņēmumu nav rādītājs. Tas varbūt ir tāds no sākotnējais indikators, bet, manuprāt, uzņēmumu skaits pirmajās divās ajās dienās, tas, teiksim, ir tāds, nu, varbūt ir interesi radīts objekts, cik tad, teiksim, to visu izmantos, atgādināšu, ka tā ideja galvenokārt šim vienam latam ir tiešām atvieglot jeb kādas procedūras, iedot iespēju, teiksim, cilvēkiem, kuriem varbūt nav sākotnēji kapitāli, tur darīt jebkurā veidā, jā. Protams, ka uzņēmumam galvenais ir ideja, ko viņš darīs, kā viņš pelnīs naudu, kā viņš nodarbinās cilvēkus, kā viņš maksās nodokļus. Tas viens lats tā ir tikai tā forma, kur valsts ir panākusi pretī, lai būtu vieglāk reģistrēt, lai būtu ātrāk iespējams procedūras. Tad es saprotu, tā reģistrācija tā kā vienkāršota, tāpēc ir ieviesis šis te lats. Kā būs pēc tam ar atskaitēm, ja mēs ziņam, ka ieņēmuma dienas strādā diezgan pamatīgi, un tajā pašā laikā ir ļoti daudz dažādu atskaišu, un vai nebūs tā, ka tomēr nodarboties ar to uzņēmēju darbību ir vairāk sarežģītāk tieši atskaišu ziņā nekā, nu, teiksim, saimnieciskajā? Nu, šī ir tā galvenā lieta, kāpēc mēs šo mikro uzņēmumu konceptu vispār esam dibinājuši, šo vienu latu vai šo vienoto nodokli, lai tā procedūra, lai tā ikdienas saskare valsts ieņēmuma dienestu valsts institūcijām būtu iespējami mazāk, vieglāk un saprotamāk. Ja saimes ļoti ceru pieņems likumu, tad pārstamā nākotnē ceru jau maijā, kā tas bija solīts, tad reizi trijos mēnešos uzņēmējiem būs jāaiziet ar vienu tādu, nu, pietiekuši vienkāršu papīru lapu, ja viņš ir mazais vidējais uzņēmējs, nu, un iet uz šo mazo video uzņēmumu konceptu likuma ietvarām, un, nu, kā es to saprotu, nu, tālāk atvieglot principā ir jau ļoti, ļoti grūti, nu, ja mums ir jāuzrakst, teiksim, viens dokuments reiz trijos mēnešos nu, nodokļu nomaksāšanas kārtība ļoti vienkārši, tur nevajag grāmatvežu, var visu izdarīt paši, nu, mēs esam pirmie Eiropas Savienībā, kas tādu ir ieviesuši. Tā kā es ceru, ka tas dos to iespēju cilvēku. Šis pats laikraksts dienas biznesa savā pirmajā lapā pirms divām nedēļām bija nopublicējis tātad iepriekšējā nomaksa un cik paliek uzņēmuma rīcībā un nākošā nodokļa, tātad jaunā nodokļa nomaksa un iznāk tā, ka pēc vecās sistēmas ir labāk nekā pēc tās jaunās sistēmas. Nu, tas ir kā mēs raugamies. Ja mēs raugamies, ka, protams, kad tur kaut kādā veidā mēs apējam un maksājam mazāk nekā īstenībā, tad var būt. Tā mana pārliecība mūsu aprēķina ļoti zaužaini rāda, ja mēs pieņemam, ka visi šie maksātāji ir godprātīgi. Nu, mēs izējam nu, tāds premises. Tad noteikti jaunais nodoklis ir pirmkārt administratīvi izdevīgāks, otrkārt vieglāk maksājams, treškārt, kas ļoti svarīgi pašiem cilvēkiem, kas strādā, nodrošina sociālo aizsardzību. Ja, viņi jau maksā savu sociālo fondu, ne jau tas ir apsargs nodoklis, kurš kaut kur pazūd. Nauda, kura tālāk ir gan pensijām, gan nezinu, apdrošināšanai par slimības gadījumus gadījumiem, tā kā tur ir tā jēga. Nu, mēs ceram, ka tā administratīvā puse, tas ir būtiskākais arguments. Skaidrs, ka nodoklis vienmēr ir ļoti grūts un smagi maksājums, to mēs saprotam, tā ir visā pasaulē, bet viņš ir saprotams, viegls un nav liels. Pāreks indeks pagājušā nedēļā bija veicis pētījums starp uzņēmējiem par nodokļu maksāšanu, un viens no tādiem pamat stabilitātes momentiem ir tas, ka nu, nodokļi nesvaidās uz vienu pusi, uz otru uzņēmējs var plānot. Un uzņēmēji šī gadījumā tajā pētījumā bija teikšu, nu, ka viņi tā kā gluži negribētu visus tos nodokļus maksāt, jo nu, viņi ir pesimisti, viņi redz, ka nu, tā sistēma neko nedos. Ne, protams, šeit es varētu pilnīgi piekrist, jo nu, tirgus ekonomikā vienmēr ir tā, nu, kas tas uzņēmējs, kurš pelna naudu, un skaidrs, ka viņš, nu, jo mazāk grib maksāt kaut ko prom, jo labāk. Tas ir vienmēr un visu tā ir bijis un būs. Tomēr mēs saprotam, ka otrā pusē mums ir, nu, tomēr Eiropas Savienības valsts sociālā atbildība. Jā, visā jomā, nu gan algās, gan pensijās, veselības aizsardzībā, nezinu, drošībām, visu kaut kur citu, līdz ar to nodokli objektīvi ir jāmaksā. Latvijai viņi joprojām nav lielākie. Jā, bet vai tie nodokļi šajā ekonomiskā situācijā, kas mums ir uzņēmējiem, ir nomaksājami? Es domāju, ka jā, protams, kad viņi varētu būt, viņiem vajadzētu būt mazākiem, tomēr nu, tieši šī situācija, kad gada laikā iekšzemes koprodukts dažādi iemesli krīt par 18%. Nu, tā situācija, diemžēl, ir tāda, kad,
kad nu, tās izmaiņas ir notikušas, tie ir bijuši spiesti pasākumi, tas nav bijis nekas labprātīgs, tā kā šo Grieķiju to pašu nu, mēģina darīt, tas ir daudz smagāk. Mēs esam izgājuši tam visam jau cauri, un es domāju, ka Latvijā joprojām nodokļu, teiks, noteikumi, nodokļu likmes nav tās augstākās, Latvijā var strādāt.